televīzijas skatītāji. Mēs esam Vērmaņu dārzā, kur grāmatķēde šobrīd norisinās pilnā sparā. Jāatzīst, ka ir diezgan vēsi, bet visu laiku skan mūzika. Un visi cilvēki sildoties dejo arī tie, kur droši vien līdz šim nekad nav nemaz dejojuši. Un ļoti dažādi tie grāmatķēdes dalībnieki izrādās ir. Iepazīstamies, sveicināti. Mans vārds un uzvārds ir Karlsons, kas dzīvo uz jumta. Cik grāmatas tu jau esi padevis? Es piedalījos konkrēti pats tieši trīs grāmatas padošanā, bet es uzmundrināju un palīdzēju visus, kas stāvēja ķēdē te Vērmeņdārzā. Vai nebija dikti smagas? Kā kura viena bija par vēsturi un tā bija ļoti smaga, to es nedevu. Kādas grāmatas tev pašam vislabāk patīk? Tu lasi? Man vislabāk, protams, patīk grāmata par brālīti un Karlsonu, kurš dzīvo uz jumta, bet diemžēl es tādu nereķēju šanī ķēdē, bet es ceru, ka viņi tur bija. Tieši tā varēs tālāk lidot un meklēt. Sveicināt arī jūs, sakiet, iepazīsimies. Jā, Miķēlis, jā. Palīdz Karlsonam tikt galā ar viņu uzdevumiem. Jā. Sakiet, nu kāds atmosfēra šodien šeit? Kāds ļoti sajūta? Lustīgi, neskatoties uz to, ka ir augsti. Visi tomēr dejo un priecājās un izvingrinās. Un mēs tā kā palīdzam izvingrināties viņiem ik pa brīdim visiem, kas padod. Jūs esat šeit no Leļļu teātra, kas ir nu gandrīz turpat blakus vecējā. Mīļš kaimiņš, tāpēc arī te atskrējām. Sapratām, nevaram nepiedalīties tādā pasākumā. Ir jāpiedalās, jāatnāk, jāpalīdz. Ir sevišķi, ka tik tuvu mājai tas notiek. Ja. Mēdzat iegriezties vismaz līdz šim kādreiz? Nu, tagad būs vēl tālāk. Jā, es esmu iegriezies, protams, bet tagad jau būs tālāk jāiet. Nebūs tā, ka pāri ielai pārkāpt, bet nu, jāskrien ir vēl uz darbiņiem. Mums jāskrien uz darbiņiem. Atā! Labi, skatīsimies, kas tur pat blakus Karlsonam ir bijis. Sveika! Kā tevi sauc? Ieva. No kurienes tu esi? Es no Lubānas. No Lubānas? Jā. Un tik tālu atbrauc speciāli? Jā. Nu, kā tev patīk te šodien? Ļoti forši, ļoti jauka atmosfēra, jauki padot grāmatas tādā ķēdē. Nespiekus uz diezgan aktīvi jūs tādā grāmatā. Jā, mēs tajā padajojam uzliet un sasmaidamies. Man daži jociņi arī iet, bet tā ļoti forši. Bet tu neesi nosalus? Nu, mazliet jau esmu, bet tāpat es saturu optimismu sevi. Jau nav paša sākuma vai kaut kādā vēlāk brīdī iestājāties? Vienos mēs iestājāmies. Un kādas pašai grāmatas vislabāk patīk? Man patīk, laikam par Pepīju Garzdaļu, tā man no trešās klases vismīļākā. Tādu tu vēl neesi redzējis? Bija laikam, jā. Bija, jā? Jā. Super. Tā tev blakus ir? Man sauc Indra. Sveiki, Indra. Sakiet, nu kā jums sajūta šodien? Ļoti optimistiska, dzīvespriecīga un, nu, varētu teikt, tāda simboliskā nozīmē varētu tā sajūta, ka tu piedalies tajā garīgajā procesā daudz. Es jau pirms tam redzēju, ka jūs pētat tās grāmatas, kuras caur plēvi, kuras padod tālāk. Kādas interesantas grāmatas varbūt esat redzējis? Es skatos, kuras grāmatas es esmu lasījusi, un es skatos, varbūt kaut ko jaunu un interesantu ieraudzīšu, un kaut ko sev. Vai esat pārsteigt par tām grāmatām, kādas līdz šim ir nonākušas jūs rokā? Jā, es biju domājis, ka nāks kaut kādas tādas vienas grupas bērnu grāmatas, un tur pieaugušajiem, un tur, bet viņas nāk jukām un ir ļoti interesanti. Vai mēģināt skaitīt, cik padod tālāk? Nē, to gan nē. Laikam dikti daudz jau ir sanācis, jā? Nu, diezgan. Es pat nezinu, cik rādi ir pulkstenis šobrīd, bet, nu, es domāju, ka diezgan daudz, jā. Viens tāds pamatīgs grāmatplaukts būtu, jā. Vai plānojiet doties uz grāmatu jauno mītnu, uz gaismas pilu, ka tā tiks atvērta? Noteikti, noteikti, jā. Bijām cerējuši jau, ka varbūt varēs šodien, bet, nu, dzīve ir dzīve, vai ne? Bet, nu, ir tā sajūta, ka esat tādā vēsturiskā pasākumā tomēr? Nu, protams. Un brīnišķīgi, ka ir izdomāts kaut kas tāds, un ka tās grāmatas neguļ tikai plauktos, bet ka tiešām viņas iecot cilvēku rokām. Un tā enerģija un tā plūsma, jā, nu, tas ir ļoti skaisti izdomāts, brīnišķīgi. Labi, liels paldies, lai jums veicās, lai jauk šī diena. Paldies. Kā redzat, šeit Vērmaņdārzā viss notiek un turpinās pilnā sparā.